Nu, čau, mīlīši, es biju parunāt vienu lietu, jā. Nu, es esmu dzīvis tajos senajos laikos, jā. Un te es tagad domāju, blīn, man meita dzima, tad, kad sākās praktiski pirms brīvās Latvijas, nu, praktiski. Jā, un tad es sāku atcerēties tos laikus. Jā, īstenībā jāsaka paldies arī vecamamai, kas dzīvoja mums, jā, jo reāli mēs ņēmumies, skrējiem, darījām, mēs nevienmēr bijām mājās. Un visu darījām, lai meitai man būtu viss. Jā, un kad es esmu runājis ar meitu, kādi laiki bija, viņi saka, brīm, man bija fantastiska bērnība. Es saku, bet pa to politisko iekārtu, kas tur bija un kā bija, viņi saka, man tajā laikā tas neinteresē. Jā, un galvenais ir īstenībā, jā, tevi, ja tevi ir skaista forša bērnība, tad jāsaka, ir īstenībā paldies vecākiem, jā, kad viņi visu ir izdarījuši, lai tev būtu labas atmiņas par to laiku. Jā, jāsaka, paldies vecmāmiņām, vectēviem, jā, un jāsaka, visi, kas ir parūpējuši, lai tu kā bērns atcerētos neatkarīgi no tā laika politiskās situācijas un finansiālās situācijas un tamlīdzīgi, lai tu kā bērns tos laikus atcerētos ar smaidu un teiktu, blīn, man bija fantastiska bērnība. Jā, es domāju, ka tas ir pats galvenais. Un visi nākošie vecāki, jā, ja jūs esat pieņēmuši lēmumu, lai jums ir bērns, tad nodrošiniet, lai viņam būtu fantastiska bērnība neatkarībā, kādos sūdos jūs esat ielīduši. Tā kā kaut kā tā.